Jau 16 000 cilvēku portālā Mana balss LV ir parakstījušies par to, lai tiktu atcelts nekustamā īpašuma nodoklis vienīgajam mājoklim. Atbildīgās amatpersonas gan vairāk pausta atbalstu šai iniciatīvai, tāpēc šodien pie Saeimas tiek rīkots protests. Tas tikko ir sācies un tiešraidē no Jēkabpils mums pievienojas kolēģe Anete Bērtule. Sveika, Anete, vārds tev, kādi tavi vērojumi? Jā, labvakar, Sandra, labvakar, skatītāji. Nu, šobrīd pie Saeimas Jēkabpilā jau ir pulcējušies noteikti starp 200 un 300 cilvēkiem. Aptuveni kopā tikko ir sākušās uzrunas. Ja vēl pirms minūtēm 15 cilvēki bija krietni mazāk un apkārtējos varēja dzirdēt nožēli, ka ir atnākuši tik maz, tad pēdējās minūtēs ir tiešām ievērojami pieaudzis cilvēku skaits. Un kā organizētāji ir nosaukuši šo protesta akciju par tautas sapulci. Speciāli tik vēl vakarā 16:00 netipiski dažādām protesta akcijām tā ir rīkota, lai arī strādājošie uz to varētu ierasties. Protams, tam ir zinām blakus efekti arī Saeimā darba laiks jau ir beidzies. Visticamāk tā ir Saeimas ēka ir vairāk vai mazāk tukša. Mani pāris deputātus, bet nu jautājums, vai šeit sanākušo galveno prasību atcelt nekustamā īpašuma nodokli vienīgajam mājoklim, kāds sadzirdēs. Bet nu skaidrs, ka šī diskusija norit jau vairākus mēnešus ziņās, vairāk kad esam stāstījuši, ka pēdējos gados nekustamā īpašuma nodoklis ir krietni audzis atsevišķiem īpašumiem pat vairākus desmitus reižu, ir augusi kadastra vērtība ar vien vairāk tuvojoties tirgus vērtībai. Un uz ko uzsver arī šis protesta akcijas organizētāji, tad Latvija, salīdzinot ar pārējām Baltijas kaimiņu valstīm, ir vissmagākais šis nodokļu sloks, arī salīdzinot ar citām Eiropas Savienības valstīm. Pie tam ir ļoti atšķirīga situācija dažādās pašvaldībās. Pašvaldībām ir ļoti plašas iespējas variēt ar šī nodokļa apmēru, variēt ar dažādām atlaidēm, turklāt gadu no gada attiecīgi. Īpašnieki nekad nevar būt īsti droši, kāds tad nodoklis nākamajā gadā būs. Šobrīd tieši tiek uzsāktas pirmās uzrunas, redzam arī plakātus rokas nos no mūsu mājām, atcelt nekustamo īpašumu nodokli vienīgajam īpašumam. Pēc iepriekš publiski izskanējušajiem amatpersonu teiktā gan ir zināms šaubas vai protestētāju prasība tiks izpildīta, pret to iebilst gan Lielo pilsētu savienību, pret to iebilst arī atsevišķas ministrijas, ir izskanējuši dažādi citi risinājumi, piemēram Kaspars Gerhards no Vides aizsardzības reģionālās attīstības ministrijas ir piedāvājis piemērot nekustamā īpašuma nodokli tikai tiem īpašumiem, kur vērtība pārsniedz 100 000 eiro, bet pagaidām ne par vienu no šiem risinājumiem nav izdevies vienoties. Šodien ir izskanējis no Finanšu ministrijas, ka tā varētu akceptēt Tieslietu ministrijas piedāvājumu līdz 2020. Gadam iesaldēt kadastra vērtības, iespējams noteikti ierobežojumu 10% apmērā par nekustamā īpašuma nodokļa pieaugumu no gada uz gadu, bet arī tas pagaidām vēl nav skaidrs. Zināms un skaidrs, ka pat ja tas notiktu, tad situācija īpaši nekādā veidā neuzlabotos, tā vienkārši pāris gadus nekļūtu sliktāk. Un tad iespējams šajā laikā būtu iespējams meklēt kādus jaunus risinājumus, pārskatīt to, kā tiek aprēķināts nekustamā īpašuma nodoklis, kā tiek noteikta kadastra vērtība. Tikmēr šeit cilvēki vēl joprojām prasa, lai vienīgajam mājoklim šo nodokli atceļ pavisam. Vietnē Mana balss LV par to ir parakstījušies jau vairāk kā 16 000 iedzīvotāju. Un šodien panorāmā arī noteikti vairāk dzirdēsiet par šeit sanākušo viedokļiem.